Re, viss ēters ir te! Pēdējā laikā par Āfrikas cūku mēru uzliesmojumiem ziņots daudzviet reģionos. Vidzemē šogad piedzīvots jau otrais slimības vilnis. Mērs Latvijā plosās jau gandrīz 8 gadus, taču cita risinājuma, kā turpināt medīt meža cūkas, nav. Izskanējušas versijas par vakcīnas izstrādi, taču līdz šādam risinājumam vēl jāgaida. Lai noteiktu Āfrikas cūka mēra klātbūtni nomedītajām meža cūkām, šogad pārtikas un veterinārā dienesta Ziemeļvidzemes pārvaldē saņemti aptuveni 4000 asins paraugu. Tā varētu teikt, tas karstais punkts tiešām ir starp Cēsīm un Valmieru, nu, gar Gauju, jo tās attieks, un tur šobrīd ir nu, tie visvairāk konstatēti gadījumi. Un tas ir sākot kaut kur no... No novembra beigām līdz tagad. Nesen atrastas arī vairāk nekā 10 beigtas meža cūkas, un pārvaldē pieļauj, ka sniegam nokūstavot varētu atklāties vēl. Tā kā infekcija vidē saglabājas ilgi un meža cūkas vairojas ātri, esot svarīgi neatslapt. Nu, viena šīta kļūda varbūt, kad šiem medniekiem liekas, nu, ja mums ir vienreiz bijusi slimība, viņa vairs nebūs. Nē, tā tas parasti tas nenotiek. Ja konsekventi neseko kaut kādu, rīcība tas, ka tiešām turēt šos te meža cūku skaitu ļoti zem, kaut kādus gadus, 5, varbūt pat 10, un tad, kad viņš pazūd no visas valsts teritorijas, arī tad nav garantija, ka viņš nevar atnākt. Mēs jau nedzīvojam uz salas. Par meža cūku populācijas ierobežošanu valsts meža dienestā prognozē, ka šajā medību sezonā visdrīzāk tiks nomedīts minimālais meža cūku skaits. Šogad nomedīti 19,5 tūkstoši šo dzīvnieku. Mēs esam pieņēmuši lēmumu par minimālo šo nomedījumu apjomu šajā sezonā 22.–23. Gada 26,5 tūkstoši. Tas ir medniekiem, tas ir minimums, kas jānomedī. Tad šī populācija nevajadzētu viņai pieaugt. Ja nomedīs vairāk, tad ir pamats tam, ka meža cūku populācija ir samazinājumi. Par nomedītas meža cūkas asins parauga nodošanu testēšanai mednieks saņem arī atlīdzību. Viens paraugs 30 eiro. Ja rezultāts ir pozitīvs, 50 eiro. PVD šogad kopumā izmaksājas teju 1 000 000 un secināts, ka medijumi ir vairāk. Tikmēr mednieku savienībā stāsta, ka ir kolektīvi, kuri izvēlas meža cūkas nemedīt. Bieži vien ir tā, kad mednieki dodas medībās, teiksim, piekdienu vai sestdienu, un tad tās analīzes var nodot tikai pirmdienu un trīsdienas, viņas ir jāuzglabā, un par to arī tad, nu, neaizmirst pēc tam viņas nodot. Tā ir viena lieta, otra lieta ir tas, ka viņas bieži vien ir ļoti tālu jāved, un šīs degviela šobrīd arī nemaksā maz, un beigās tas tā kompensācija knapi nosedz tās degvielas izmaksas, plus šī te ķermeņa uzturēšana kaut kādā noteiktā temperatūras režīmā, lai arī viņš nesabojājās, tas arī ir enerģijas uzturēšanas izmaksas, ja, tad elektrība jātur, un arī tās dzesētavas ne visiem ir atbilstošas, lai viņas varētu uzturēt. Dažus attur arī bažas par PVD piemērotajiem brīdinājumiem vai sodiem, ja netiek ievērotas biodrošības prasības. Valsts meža dienestā pieļauj, ja atvieglotu paraugu nodošanu un birokrātiju, nomedīto īpatņu skaits varētu pieaugt. Santa Adamson, Mārtiņš Jakobsons, Vidzemes televīzija.